Re, viss ēters ir te! Jau pavisam drīz daudzās pašvaldībās sāksies kapu svētki. Tas ir brīdis, kad tuvinieki cenšas sakopt savu piederīgo atdusas vietas. Taču šo svētku tuvums ieskicē arī problēma. Piemēram, Jelgavā trūkst apbedījumu vietu, bet daļa esošo kapu vietu netiek ilgstoši sakoptas. Un pašvaldība nolēmusi uz šādiem kapiem ļaut virs apbedījumus. Jelgavā akūti trūkst kapa vietu. Ik gadu zem zemes tikai Jelgavas pilsētā gulda aptuveni 700 mirušos. Taču kapu ietilpība nu jau sasniegusi maksimumu. Tāpēc pašvaldība cer situāciju risināt ar virs apbedījumiem. Tas nozīmē, ja kapa vieta kādu laiku nav sakopta, tad pēc apsakošanas tiek lemts par atļauju apbedīt virsū iepriekšējam kapam citu. Mēs apsakojam tās kapa vietas. Un ar šādiem mietiņiem atzīmējam, un tur ir gads, un aktēšanas reize, ka, piemēram, šīs kapu vietas šogad ir aktētas otro reizi. Un 3 mēnešu laikā cilvēkiem ir jāpiesakās. Ja pēc trešās aktēšanas 3 mēnešu laikā nepiesakās, tad šīs kapu vietas pāriet pašvaldības valdījumā. Un viņas var ierādīt jau citiem uzturētājiem. Jelgavā ilgstoši nekopto kapa vietu apsekošana un atzīmēšana tiek veikta no 2018. Gada. Šogad izvērtētas jau 200 ilgstoši nekoptas kapa vietas 4 Jelgavas kapsētās. Ar dzeltenajiem atzīmju stabiņiem šogad atzīmētas jau vairāk kā 20 kapa vietas, 10 no tām jau pieteicās tuvinieki un tās sakopa. Viens no iemesliem nekopšanai ir piemēram dzīvesvietas attālums. Es pati vien brīdi te nebiju Latvijā, un momentāli jūt, nu, ja ne katru nedēļu, tad nu, mēnesī kādas nu, divreiz būtu jāatnāk. Citādi aizaug ļoti ātri. Un mēs to daram reizi gadā, atceramies mirušies. Vienkārši citiem vai nu nav iespējas, vai arī nav vairs piederīgo, vai arī aizbraukuši un cilvēki vieni palikuši, vai arī pensionāri, kuri vairs nestaigā un fiziski nespēja apkopt kapus. Tikmēr, kā norāda apbedījuma vietas speciālisti, daudz vietējie jau lūko pēc iespējas iegūt nekoptās kapa vietas savām ģimenes vajadzībām. Cilvēki domā, ja šādas kapa vietas parādās, ka viņas ir pieejamas jebkuram, teiksim, ka varētu rezervēt viņas nākotnē, bet, diemžēl, tāda iespēja nav. Kapa vieta tiek piešķirta tikai tad, ja ir nepieciešams veikt apbedījumu. Kapu pieejamība ir aktuāla problēma daudzās pašvaldībās. Pēdējā laikā daudz tiek runāts par krematorijām, kur šobrīd Latvijā ir vien divas – Rīgā un Valmierā. Izskanējuši piedāvājumi tās ierīkot arī citviet, taču šādu projektu realizācijas saskars ar iedzīvotāju pretenzijām vai pašvaldību iejaukšanos. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.